Labdien! Šeit Normunds Slūka no kompānijas SIA Dotno Baltica. Un šodien mēs turpinām mūsu apskatu saimniecībā SIA Zemturi ZS. Un šobrīd mēs apskatām mūsu nākamo brendu, tas ir Schaffer artikulārie iekrāvēji. Šeit mēs redzam vecāko modeli, kas ir šajā saimniecībā 3545. Šis iekrāvējs ir nostrādājis 3 gadus šajā saimniecībā un nobrauc 6000 motorstundas, tātad 2000 motorstundas vienā sezonā. Pateicoties tam, kad klients ir sapratis šī iekrāvēja noslodzi un izturību, ir iegādāts vēl viens šāds agregāts, mazliet mazāks savos izmēros, bet noteikti tikpat veikls un spēcīgs kā viņa lielais brālis. Ja mēs skatāmies uz tehnisko specifikāciju, tad šim iekrāvējam ir 1200 kg liela celtspēja. Viņš ir aprīkots ar platākām riepām, tā labākais atķerē ar zemi un lielākai stabilitātei. 25 zirgu motors nodrošina pilnu hidraulikas darbību gan priekš piedziņas, gan priekš agregātu darbināšanas un celtspējas. Apskatīsim nedaudz pašu iekrāvēja aprīkojumu. Šis iekrāvējs ir neliels, bet tajā pašā laikā pietiek mērķis un vienkārši lietošanā. Kā teikt, viss ir pa rokai. Rokas bremze, masas slēdzes šeit pat. Regulējums stūres kolonna 3 dimensijās, multifunkcionāls joysticks ar elektrisku reversu uz priekšu atpakaļ un hidraulisko funkciju un strēles darbināšanu. Un trešās funkcijas darbības slēdzis agregātu darbināšanai, kas ir pieslēgti pie hidroizvadiem.